Principā visiem liekas, ka mēs tur skraidam un un vienmēr sakam, ka ir ko pilnveidot, bet no malas tā skatoties liekas dīvaini, nu kas tur 50 metri skrien un kas tur ko pilnveidot, bet patiesībā katrai niansei ir ļoti liela nozīme un mēs mēģinām slīpēt katru vismazāko sīkāko niansi un analizēt un pētīt, lai tas viss jau būtu tas skrējiens, kas iet, pa ko iet runa, lai skrējiens jau būtu viss automātiski. Un tāpat arī trasē katrs brauciens, kur tev ir kaut kāda kļūda, lai tu izlabotu, tev maksimāli ātri jāpieņem lēmumu, tam visam jābūt jau automātiski galvā. Nevis nav laika domāt, kā es darīšu tagad, bet vienkārši man jau tam visam jābūt pieslīpētam tik perfekti un tam visam jānotiek automātiski, pat īpaši nedomājot.